Mācību gada laikā Daugavpilī bezmaksas ēdināšana tiek nodrošināta visiem pilsētā deklarētajiem skolēniem un daļēji arī bērnudārza audzēkņiem. Vasaras mēnešos pašvaldība turpinās sagādāt brīvpusdienas bērniem no sociāli maz aizsargātām ģimenēm. Saņemt bezmaksas ēdināšanu vasarā ir tiesības bērniem no ģimenēm, kurām piešķirts maznodrošinātās vai trūcīgās mājsaimniecības status. Daudz bērnu ģimenēm, ja vidējie ienākumi pēdējo 3 mēnešu laikā uz katru ģimenes locekli nepārsniec 80% no valstī noteiktās minimālās algas, kā arī ģimenēm, kur aizgādībā vai aprūpē ir bērns ar invaliditāti, vai arī aizbildnībā ir bērns līdz 24 gadu vecumam, kas turpina mācīties klātienē, ja vidējie ienākumi pēdējo 3 mēnešu laikā uz katru ģimenes locekli nepārsniec minimālās mēneša algas apmēru. Lai saņemtu atbalstu, jāgriež sociālajā dienestā ar iesniegumu. Klienti, kuriem maznodrošinātās vai trūcīgas mājsaimniecības status ir derīgs vismaz līdz jūnija beigām, to var darīt jau tagad. Pretējā gadījumā jānoformē statusa pagarināšana. Pārējām iedzīvotāju kategorijām, kam pienākas ēdināšanas atbalsts, iesniegumam jāpievieno arī bankas konta izraksti par pēdējiem 3 mēnešiem un citi dokumenti, kas apliecina ienākumu apmēru. Šogad bērnu ēdināšana vasaras brīvlaikā tiks organizēta 10. vidusskolā un centra vidusskolā. Sakarā ar COVID-19 izplatību un noteiktiem aktuālajiem ierobežojumiem plānots, ka uz vietas ēst nedrīkstēs, līdz ar to klientiem būs jāierodas ar saviem konteineriem ēdienam. Gadījumā, ja ierobežojumus pārskatīs, arī ēdināšanas organizēšana var tikt mainīta, par to informējot atsevišķi. Iesnieguma veidlapas izdrukai pieejamas pašvaldības vietnē Daugavpils.lv un sociālā dienesta mājas lapā. Izdrukātā veidā tās jau tagad var saņemt Laišplēša ielā 39, Vienības ielā 8 un Liepājas ielā 4. Sociālais dienests aicina neveidot nepamatotas rindas un iesniegt pieteikumus attālināti, izmantojot te-pakalpojumu valsts pārvaldes pakalpojumu portālā Latvija.lv, atstājot iesnieguma dokumentiem paredzētās paskastēs klientu apkalpošanas centros vai arī nosūtot pa pastu. Jautājumu gadījumā var sazināties ar sociālās palīdzības nodaļu zvanot pa tālruni 654-499-07 800-0069-66. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.